Nu, tad ekonomikas ministrijā darbojas darba grupa par obligātā iepirkuma komponenti, jeb dārgas piemaksas pie katram elektroenerģijas patērētājam par to obligātā iepirkuma komponenti, ko mēs katrs maksājam, tad tas ir par gan tie, kas ražo elektrību no vēja ģeneratoros, gan hidro mazajās stacijās, kas sačikarējuši ir Latvijas nelielās upes līdz Vaiprātam. Un es uzskatu, ka noziegums pret dabu tādas atļaut būvēt un eksploatēt. Un tagad, kad ir faktiski jau tā ļoti maza caurtece upēs, tad tā zem tiem hesiem tur vispār nekas netiek. Un daba tur ir dzīvā daba aizgājis bojā. Un uz tā fona izskatās absolūti komiski, ka makšķerniekam atļauj makšķerēt ar divām makšķerēm un uz katras nevairāk kā divi āķi, ja veselas upes tiek iznīcinātas. Jā. Es nerunāšu arī par tīkulniekiem. Jā. Nu, tā kā tā ir tāda absolūti crazy situācija, bet diemžēl dabas aizstāvi Latvijā nav. Diemžēl. Nu, un arī, protams, tā biogāzes ražotāji un dabas gāzes kurinātāji, tie visi ir tie, kas saņem šo te obligātu iepirkumu komponenti. Man nav saprotams, pie kam vajadzība kaut kāda darba grupa tur ekonomikas ministrijā, kura tur 15 risinājumus esot it kā izstrādājis. Risinājums var būt tikai viens. Valsts budžets maksā un nemaksā neviens patērētājs. Ne jūs, ne jūs, ne jūs, ne jūs, ne jūs, neviens nemaksā. Ja valsts pieņēma lēmumu, lai no valsts budžeta maksā, nevienam no patērētājiem par to nav jāmaksā. Tāda ir mana pieeja, es domāju, ka tā ir absolūti taisnīga. Tas, ka tagad lielajiem patērētājiem rūpnieciskiem iedev atlaidu un tāpēc mazajiem patērētājiem, nabaga pensionāriem un visiem citiem ir jāsedz viņu tātad peļņa, papildus peļņa, es uzskatu, ka tas ir pilnīgi nepareizi. Pilnīgi nepareizi, es neatbalstu ekonomikas ministrijas darbību šajā jomā, jau gan tagad, bet iepriekš. Nu, lūk, tā kā mana pozīcija vienkārša, valsts budžetam jāsits obligāta iepirkuma komponente, un tālāk, lai pats valsts budžets tiek galā, ir nauda, maksājiet, nav naudas, atceļiet licences, vai darat, ko gribat, bet tas nav jāmaksā patērētājiem. Un nekādas darba grupas tur nav vajadzīgas, un nekādas varianti tur nav vajadzīgi, valsts budžets maksā punkts. Viss ļoti vienkārši.